Bērni, uzklausieties, nu, stāstīšu jums pasaku. Kad vēl kriņģeļlietiņš lija, vīrs ar savu sievu bija abi divi veci jau. Bērnu tik, kā nav, tā nav. Mežā, kur neviens vēl kāju nebija spēris, vīrs reiz māju redz. Pie mājas māmiņa zīda dziešķetina. Zinu, zinu, saka šī. Ņemšo lūku vācelīti, glabā to, tik nepaskaties tanī, kamēr laiks tas atties. Un pirms vārdiņu bilds šis, pazūd sieva, māja, viss. Domīgs lēnām vīrsiet mājās, viss kā murkstam priekšā stājas. Teiktos vārdus atminas, noliek vāceli aiz krāsns. Trešā dienā vakars jau... Vai tu nebrieca kāds? Lau? Veciem metas aizkrāsnē tiešām bērns brēc vācelē. Dīvēna bija laimas balva, eža krūtis, eža galva, sieva gauž. Ai, dieva sots, laumas tas, ne laimas dots. Ko nu sieva, ja nav nekāda? Labi jau, ka tiek pie tāda. Doto dēlu vecīši nosauca par Ežuli. Ežuls spēkos nebija stiprs, tomēr garā mošu ņipirs. Dūšīgs tēvam līdzi braukt, taures maukt un putnus saukt. Tikai negrib augt nedrusku, kur tu liksi tādu susku? Gadi nāk un gadi skrien, māte guļojas ar vien. Būtu dēls tu dižāks bijis, būtu cūkas paganīs, stāvu, lec un kvīkst un kviec, kad nav ēdienas silē liec. Tevi cūkas samīs barā. Bet dēls atteic lepnā garā. Dodiet cūkas šurp tulīt, rādīšu kā noganīt. Lai ir jauki, kur ir jauki, mežā jauki vasarā. Žube velk, dūja dūc. Sēri zvana dzegozīte. Mežamalas kadiķīši sēd kā rūķa pulciņā, mežamātes gaidīdami, kad nāks bārdas izsukāt. Augstu gaisā tepestiņi, mirds kā balti paladziņi, saules meitu skaloti, dieva dārzos baloti. Koku lapās vēņš vīgo, ozolzīle šūpo līgo, sūnas mīkstiķ augst kā zīts, sūnās džīgā sienā zīts. Ežulītis cūkas gana siltā sūnā izlaidies, raugās putna lidošanā, cik tā jauki aizlaisties. Bultu viņš tad laiž no loka, ozolzīles zemē krīt, izbiedēta uzskrien kokā, smurkšķinājot vāverīt. Cūkas zīles ēd un rokas, te, kas tur? Raug, krūmi lokās! Lien no krūmiem kumeļš balts, kumeļā sēd jājais stalts. Jāju dienu, jāju nakti, mežam malas meklēdams, tik daudz cūku, gans nekur nav ieraugāms. Ar te kāds, kas cūkas gana? Panāc, man ir runāšana. Ir gan, ir. Kur? Cērpā te. Nāci šurpu. Kā labne? Ežuls izlien stopa rokā. Ķēniņš viņā, bleņš kā jokā. Ar tu tas, kas cūkas gana? Ar tu kam tā runāšana? Kā tik mazs var cūkas valdīt? Kā tik dižu mešs var maldīt? Mute ir, būt augumiņš. Augums ir, kur padomiņš? Ar no meža izvest vari? Kā labne, var izvest arī. Jauno meitu manim dosi, vairs pa brikšļiem neklaiņosi. To tik nē, Nē? Pats ceļu pameklē. Ežuls ielien zileņcērpā, ķēniņš aizjāja zelta tērpā. Krustām jāj, šķērsām jāj, bet kad vakars mežu klāja, atjāja atkal atpakaļ, saugdam zēnu balsi skaļu. Ei, tu, knauķi, panāču! Klausies, ko tev sacīšu. Laukā mani izvedīsi, vara bultu nopelnīsi. Bultu pašam man ir gan. Dosi jauno meitu man? Tev, lai savu meitu dodu, labāk pats tad ceļu rodu.
Labi, atteica ežulis. Vēl jau zirgs nav piekusis. Ežuls ielien zileņcērpā, ķēniņš aizjāj zelta tērpā. Krustām jāj, šķērsām jāj, bet kad vakars mežu klāj, atpakaļ pie ganu zēna atjāja gaitā rāmā lēnā. Ganiņ, dēliņ, redz, kas man, raug šo maku, dzi, kā skan. Visu došu tev, kas tajā, izved mani tikai klajā. Labi, labi, kā labi ne, vēl tie apkārt jādalē, es te zinu katru taku, dodi meitu man ne maku. Ko lai daru iesāku, laukā izkļūt nejaudu, nešķīsts pats ar savu skolu sien man. Soli meitu? Solu. Labi, labi, jāinušu pa šo stirnu taciņu, mudīgi mums jāsteidz līstu, ka man cūkas neizklīstu. Plaukst dieniņas, vīst dieniņas, tā kā rozes ezerā. Paiet gadiņš, paiet otris, trešais gads jau pusceļā. Nozūd daļa vasariņa, mežā laižas rudens klus, ežulīšu cūku saime bagātīgi pieaugus. Lielas cūkas, mazas cūkas, kas var visas izskaitīt? Urrinādams, ušinādams, ežuls ņemtās mājupcīt. Tēva mātei lieli prieki, cūku aizgalds bija tukšs, nu kā pašam cūku tenim visās malu malās rukšs. Otru rītu ežulītis lepni uzcērtas. Aptin tāsu kājautiņus, uzauj peļu pastalas, uzvelk spožas zelta drānas, virso eža kažociņu, uzliek ašķu cepurīti, apjož skala zobentiņu. Iejūds divi melnus kaiļus baltu tās ratiņos, ūkšķinādams, smūkšķinādams, laiž uz spili pretsniekos. Ķēniņš godam pavēlēja savus notu sagaidīt. Lingotāji, akmeņ meši uz pils vaļņa tūdalīt! Līdz ko rati tuvāk nāca, oļi sāka kritin krist. Velti lingotāji, ežuli jums nenosist. Nāk akmenis, šņāc akmenis, gaili augšup, ķir, un pa apakšu tas secen ratiem aizlingojis ir. Pagalmāji pilspriekšāji gaili aptur ratiņus. Ķikri gāji, tek sajem pretsniekus. Sveika daļā princesīte, vai tu mani gaidījusi, pūru pilnu locījusi, istabiņu pušķojusi? Iznāk visi galmaļaudis tādu ērmu skatīties. Vecās māsas vīzdagunes ņemas ļauni zoboties. Dižis tev, vīriņus, kur tik dižu dabūjusi? Vai no paša čūsku pūra tādu zvēru izrāvusi? Kas par galvu? Kas par seju? Kas par cēlu augumiņu? Pār deviņi novadiņi otra tāda nedabūsi. Vīru, dod tai vīru kaut ezīša augumiņu, lai būtu ar ko dižāties pret citām māsiņām. Ai, māsiņa, kā ar tādu sadzīvosi? Tu gribēsi mutis dot, viņš tev lūpas sabakstīs. Ai, māsiņa, acis tavas bija miglu aizmiglotas. Būt man tādis, es iesviestu pie cūkām aizgaldā. Princesīte pastarīte panes māsu niekāšan. Kad tās mēles atcirtušas, rāmi viņas runa skan. Ko, māsiņas, es varēju par laimiņas likumiņu? Kādu laimu nolikusi, tam ar tādu jādzīvo. Paldies daļā princesīte par tik mīļu valodiņu. Kā caur dzelmi dzintariņu redzu tavu tikumiņu. Princesīte pastarīte paņem vīru priekšautāji ienes savā istabā. Ienes savā istabā sēdin goda krēsliņā, patiklātu piesēdusi, mīļus vārdus runājas. Otru rītu princesīte paņem vīru priekšautāji aiznes Māras baznīcā. Tā sacīja mīļā Māra, jem, meitiņa, nebīsties. Būs rociņa mīļa maiga, eža kažoks nedursies. Uzmalt zelta gredzentiņu ežuls sievai pirkstiņā
otru pašam uzmauc viņa, kreisās kājas ķepiņā. Gulēt iedām skažociņu ežuls noliek kaikalī, līdz tas iemieg sieva viņu iemet aši ugunī. Zilu liesmu sprakšķēdamis sadag eža kažociņš. Sīvas sāpes, skaudras mokas, cietin cieta ežuliņš. Ai, sieviņa, mīļ sieviņa, kam tev bija tā darīt, pats no eža kažociņa vaļā tiktu pamazīt? Cietin cieta, diltin dila, bet kad jauns lec mēnestiņš, spirkts par staltu ķēniņdēlu, lec no gultas ežuliņš. Tavu prieku, kas nu bija ķēniņam, znotu ceļ par valdinieku atdod visu valsti tam. Jaunais ķēniņš iejūgt lika divi mellus rumakus un uz pili pārved stalti savus sirmos vecākus. Nu tik bija kāzu svētki, dzīras, dziesmas, dancošana, dūkas dūca, kokles smējas, stabulītes gavilēji. Arī es tur ielūgts biju. Papīrsvārkus pataisīju, stikla kurpes uzvilkos, sniegcepuri uzlikos, priekšā lieli klincakmeņi saplīst mani zābaciņi. Lietutiņš tad iesāk līt, izjūg svārki tūdalīt. Pēc tam saule dikti dega, kusin izkūst galvas sega, beidzot putens trako griež un pa gaisu šurp man svież. Kā gan nenosalu salā? Un nu? Pasaka ir galā. Kopā ar mani pasaku ierunāja Dailes teātra aktrise Olga Dreģe, maestro Raimonds Pauls, Latvijas radio zelta balss Sandra Glāzupa, redījuma bestubu vadītājs Juris Steinbergs, Valmieras teātra aktrise Regīna Devīte, Liepājas teātra aktrise Inese Kučinska, TV3 ziņu moderatore Kristīne Anže un burvju mākslinieks Dante Pecolī. Paldies visiem, kuri piedalījās šīs pasakas tapšanā. Pasaku jūs varat dzirdēt Facebook pasaku lapā @lasu.pasakas un arī manā mājaslapā zapackis.com.